Labdien visiem! Es no Ilze Postīs biznesa nodaļas vadītājs, un šodien jums īsi pastāstīšu par BISU kā tādu un atbildēšu uz iestatītiem jautājumiem. Varbūt tad sāksim ar BISU, kur mēs esam šobrīd. Mēs esam pabeiguši gandrīz pirmo kārtu Eiropa projektā. Pirmo kārtu, kurā ietvaros esam izstrādājuši pilnīgi digitalizētu būvniecības procesu no ieceres iesniegšanas līdz pieņemšanai eksploatācijai. Šobrīd jau norīt otrā kārtā, kuras ietvaros mēs plānojam turpināt pilnveidot visus šos minētus procesus, kā arī izstrādāt papildu saskarnes ar vairākam institūcijām. Kopumā šobrīd ir izveidoti 55 e-pakalpojumi, mēs uzturam 8 reģistrus un mums ir integrācija ar 15 valsts informācijas sistēmām. Tas nozīmē to, ka mēs šobrīd, respektīvi BIS nerāda nekādus datus, mēs šos datus paņēmam no citām valsts informācijas sistēmām. Tā, nu, tas ir īsumā, cik daudz dalībnieku piedalījies izstrādes grupas, un pa lielām mēs esam pabeiguši šobrīd apmācības kursu, un esam nodrošinājuši apmācības materiālus gan publiski portālu lietotājiem, gan būvvaldēm. Šobrīd, uz ko gribu vērst jūsu uzmanību? Sāksim ar to, kur meklēt palīdzību. Un palīdzība būtu meklējama pirmkārt galvenokārt BIS portāla, otrkārt BIS mājas lapā tieši neautorizētiem lietotājiem, un tur šobrīd ir gan pamācības darbam ar BISam nopublicētas, gan ir kaut kādi video klipi, un arī lietotāja rokas grāmatā. Un, protams, arī BIS portāla ir tāda sadaļa, kā biežāk uzdoti jautājumi, kuri ir sadalīti par mērķu grupām, un tur arī var redzēt visa veidā tā kā jautājumus un atbildes. Nu, un visa tā informācija video pamācības ir apkopotas BVKB YouTube profilu. Ierakstot Būvniecības valsts kontrolas birojas, jūs varat iet YouTube profilā un tur ir apkopot visu informāciju pilnīgi ar visiem pieejamiem video par BISU. Tā ir skaitā visāda veida webināri, semināri, ieraksti un kaut kādi video klipi, kuri bija domāti tieši kā pamācības. Nu, tagad, es domāju, pirms mēs sāksim ar jautājumu un atbildēm, es varbūt jums pārslēgšos tagad uz testa vidi, lai parādītu jums to, tur, kur pirma galvenokārt ir meklējama palīdzība. Tas ir šādi izskatās BIS portāls autorizētiem lietotājiem, autorizēties, jebkurš lietotājs var izmantot Latvijas LV autentifikāciju. Un pa lielām pēc tam tur ir struktūrēta veidā, ir pieejami visi video materiāli un pamācības tekstuāli kaut kādam atcerējā par visiem procesiem. Tur jaunas būvniecības uzsākšana, pilnvarošana un te ir respektīvi kā aizpildīt ieceres iesniegumu, kā pat sadaļam, pat kā aizpildīt ierosinātāju ziņas par būvi un tā tālāk. Nu, varbūt tā kā pasūtītājiem vairāk būtu interese par šo sadaļu, tā ir tā pilnvarošana, un pa lielam šeit var arī redzēt, kā visas video materiālus, uz ko gribu vērst jūsu uzmanību. Juridiskam personam, ar ko pilnvaras atšķiras no deleģējumiem. Pa lielām šobrīd pilnvaras atšķiras no deleģējumiem. Pilnvaras ir domāts, lai pilnvarot trešas personas, trešas puses, ja? Bet jārunā iet par savu darbinieku tā kā pilnvarošanu, tad jāizmanto deleģējumi. Respektīvi, deleģējumi ir pieejami tikai juridiskam personam un deleģēt var savu darbinieku. Savukārt pilnvarot var kaut kādu ārēju lietotāju. Tā, nu un tad atgriežamies pie jautājumiem un atbildēm, tad varbūt
Nu, es nolasīšu no sākumā jautājumus un pēc tam atbildēšu. No 1. janvāra visai būvdarbu izpildu dokumentācijai ir jābūt BISA. Vai no pieredzes būvniecības procesa iesaistīt dalībnieki sniedz minūtu dokumentāciju BISA? Vai arī ir kādi gadījumi izņēmumi, kad var turpināt pildīt būvdarbu izpildu dokumentāciju arī papīra formātā, neievadot to BISA? Nu, šobrīd likums nosaka tikai un vienīgi to, ka administratīvais būvniecības administratīvais process ar 1. janvāri ir uzsākams elektroniski BISA. Kā rezultātā, visas, ja iecerē ir uzsākta līdz 1. janvārim, tad, protams, ir tiesības arī turpināt papīrā. Bet būvvaldī tik un tā ir pienākums šo ārpus BISA saņemtu informāciju ievadīt BISA un arī izdot lēmumus arī pieņemt BISA. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka pa lielam būvvaldē, saņemot no jums papīra formāta iesniegumu, ievādīs minimālu informāciju BISA, lai varētu BISA arī noformēt lēmumu. Un izsniegs jums šo lēmumu arī izmantojot BISU. Nu, tur atkarība no tā, vai uz e-pastu aizies tas paziņojums, vai arī jūs saņemsat paziņojumu no publiska portāla. Respektīvi, es zinu, ka nu, respektīvi, karantīna mums arī palīdzēja ātrāk ievādīt šo procesu dzīvē, jo tieši karantīna laikā bija apgrūtināta papīra dokumentu aprīte. Kā rezultāta vairāki uzņēmumi ir pieņemuši lēmumu izmantot BISU. BISA jau šobrīd ir izstrādāta funkcionalitāte, kura ļauj arī vēsturiskam iecerēm turpināt savu dzīvi elektroniski. Kā es jau minēju, visu tādu pamācības ir pieejamas arī tā skaita par vēsturisko būvniecību. No tā kā pieejama tā informācija, nu, kā iesniegt, ir palīdzības lapa, bet rekurs šeit ir reģistrēt vēsturisko būvniecību un nospiežot uz to, izvēlēties to stadiju, var izvēlēties atbilstošu posmu un iesniegt visu nepieciešamu dokumentāciju. Būvvalde savukārt saņemot šādu uzdevumu izskatīs to dokumentāciju, pārbaudīs, vai tā iesniegta dokumentācija atbilst tai dokumentācijai, kurā atrodas būvvaldē, un saskaņos. Un tad ar šo momentu būs iespējams tālāk jau turpināt visu informācijas aprīti elektroniski. Tā, vai projektu vadītājiem BISA ir pieejama visa informācija, kas ir saistīta ar viņu būvprojektu? Lai varētu sekot līdzi visai būvniecības gaitai. Nu, sāksim ar to, ka būvprojektu vadītājs ir arī tā galvenā persona, kurā arī vada visu to nepieciešamo informāciju. Un, protams, ja tā informācija ir ievādīta un būvprojektu vadītājs, respektīvi, ir iesniedzis visu nepieciešamo dokumentāciju BISA, tad viņam arī ir pieejama pilnīgi visa dokumentācija, ja, protams, un arī stādījā būvdarbi ir pieejami arī būvdarbu žurnāls, un tā kā var ievadīt būvdarbu līgumus un tā tālāk. Pa lielām šobrīd, kā es jau minēju, pilnīgi visi procesi ir digitalizēti, un, protams, respektīvi, tas šobrīd jau ir zināms, ka lai varētu turpināt savu dzīvi elektronu dokumentu aprīti BISA, visiem dalībniekiem ir jābūt BISA. Un likums to arī pareic, ka gan tehnisku notiekumu izdevējiem, gan būvvaldēm, gan būvniekiem, gan projektētājiem jāstrāda BISA. Tā, aizgāju pa tālu. Tad, kur un kādas sadaļas BISA var atrast ar projektu saistītu izpildu dokumentāciju, vai BISA ir būs pieejami kādi filtri RTK dokumentu atlasei? Jau šobrīd visu projektu informācija par projektu ir pieejama būvniecības lietā, un kā pa lielām šobrīd jau
piemēram, ja mēs paņemsim, atvērsim konkrētiem dokumentiem, tur tālāk ir iespēja arī strādāt un izvēlēties, atlasīt tos dokumentus konkrētajā stadijā. Piemēram, būvdarbu gaitā, te būs arī pieejams būvdarbu žurnāls, būvdarbu līgumi, personas konfigurācija. Un tad jūs arī redzat, ka šeit ir arī pieejama iespējami atlases kritērija. Līdzīgi arī ir realizēts projekts, tur arī ir iespējams redzēt visu projektu. Šobrīd tie dati man konkrētā piemēra nav ievadīti. Bet tur, kur ir iespējams atlasīt, kur būtu ar līgumus, tur šobrīd jau tā meklēšana strādā. Tā, nākamais jautājums. Kā projektu vadītājs var zināt, ka visa trūkst kādu dokumentāciju, kuru vēlāk var pieprasīt, piemēram, būvvalde, BVKB vai arī CFL? Šobrīd, ko nozīmē, kā var zināt? Visa informācija ir pievienojama un iesniedzama atbilstoši normatīvam regulējumam. Un ja jums, ja būvvalde konstatē, ka kaut kāds dokuments iztrūkst, tad, protams, būvvalde vai nu noraidīs, vai nu atgriezīs jums to projektu ar gaidītu uz klientu funkcionalitāti atpakaļ ar lūgumu pievienot konkrētu, nezinu, papildināt konkrētu projektu daļu ar kaut ko un tā tālāk. Bet lūdzu ņemt vērā to, ka ja jūs kādu no daļām vērsiet labošanai, tas nozīmē, ka šai daļai pazūdīs visi saskaņojumi. Tā līdz ar to pa lielam jums vajadzētu saņemot šādu pieprasījumu no būvvaldes, izvērtēt, vai tā informācija būtu iesniedzama tajā konkrētajā daļā, vai tomēr tā ir pievienojama ar atsevišķu daļu. Var, piemēram, izveidot projektam atsevišķu daļu, tur papildus informācija, tur pievienot kādu papildus informāciju, piemēram, vai skaņojums ar trešām personām, saskaņot un iesniegt būvvaldei. Respektīvi, tur, kur nav nepieciešams papildus saskaņojums no tehniskā noteikuma izdevējiem, tur nav nepieciešams arī šo, tā kā to informāciju skaņot ap viņiem, un to var pievienot un iesniegt būvvaldei tieši. Vai visa būvniecībā iesaistītais speciālisti var labot kļūdas, veikt labojumus, papildinājumus, ja projektu vadītājs vai būvniecības speciālisti ir pamanījis, ka ir ierakstījis kļūdainu informāciju vai pievienojis nepareizu dokumentu? Šeit ir tā atbilde ir pavisam vienkārša, ka informāciju visu ir iespējams labot atbilstoši piešķirtajām tiesībām. Ja pa lielam atbildīgais būvdarbu vadītājs ir tā persona, kurā pievieno un pārbauda visu to informāciju, un ja kādam būs kāds būs speciālists kaut ko ir pamanījis, un viņam nav tiesības šo labot, tad par šo būtu nepieciešams informēt atbildīgu būvdarbu vadītāju vai būvprojektu vadītāju. Tā, vai visa būvdarbu izpildu dokumentāciju pēc būvdarbu paveikšanas un nodošanas eksploatācijā var papildināt ar vēl kādiem būvdarbus apliecinošajiem dokumentiem? Piemēram, CFLA dažkārt klātienes pārbaudes projektu izcīnošanas vietas konstatē, ka par kādiem sektiem darbiem, kuri paredzēti būvdarbu tāme, nav pieejama būvdarbu izpildu dokumentācija. Kāds sektu darbu pieņemšanas akts, eksploatācijas īpašu deklarācijas un tam līdzīgs. Un ja nav pieejama izpildu dokumentācija, kas apliecinā, ka minētie darbi ir veikti, tad pastāv risks, ka CFLA uzskaitīs, ka minētie darbi nav veikti un Eiropas fonds līdzfinansējums par minētām darbu pozīcijām netiks saņemts. Vai var veikt šādus precizējumus BIS-ā, ja ir piemērsies pievienot kādu trūkstošu dokumentu, bet būvdarbu tāme paredzēt, darbi faktiski ir veikti? Atbilde no publiska portāla pievienot papildus dokumentāciju būvniecības lietai stadija eksploatācija nav iespējams. Un vienīga iespēja, kā pievienot šos dokumentus, pārsūtīt būvvaldei. Gribu jūs atgādināt, ka tomēr būvniecības procesā par pieņemšanu eksploatācijā atbild būvvaldē vai institūcija, kura pild būvvaldes funkcijas. Un ja būvvalde ir pieņemusi eko eksploatāciju, tad pa lielam būvvalde ir pārbaudījusi visu dokumentu atbilstību. Un ja tomēr ir konstatēts, CFLA ir konstatēts, ka, piemēram, kāds dokuments iztrūks, tad
to visu dokumentu, ka visu papildinājumus ir iespējams veikt tikai un vienīgi caur būvvaldi. Jo būvvalde ir tā iestāde, kurā pieņem lēmumu, vai ekā ir pieņemama eksploatācija, vai nav pieņemama eksploatācija. Un tai skaitā arī izvērtē visus papīrus. CFLA nav nekāda sakara ar būvas pieņemšanu eksploatāciju un būvniecības procesu. Tā. Nu, par jautājumu tas ir viss. Redzēju arī, tā, bija man iesūtīti tādi jautājumi, kā piemēram, kapacitātais bijis kontrolē ekas siltināšanu. Jā. Tad to es aicinu, šeit arī man ir saites uz YouTube kontu, kur var jebkurš ielogoties un apskatīties video. Protams, kā pilnīgi visi pasūtītāji var kontrolēt, ja viss ir iesākts tā, kā vajag visā, un pasūtītājs ir iedevis kaut vai to pilnvarojumu projektētājiem. Projektētājs tālāk ir izpildījis savu uzdevumu, tālāk to paņēma karogu, paņēma būvdarbu vadītājs un tā tālāk, un līdz nodošanu eksploatācijai, tad pasūtītājiem vienmēr ir piekļuve pie tās būvniecības vietas un visiem pievienojumiem dokumentiem. Būvprojektēšanas dokumentācijas lietas izveidi, iesniegšana un tālākas darbības. Nu, šeit es saku vēlreiz, man te ir vairākas video ir pieejams šobrīd jau BVKB kontā, arī BIS portālā, ir arī ieraksti no webināriem ar konkrētiem scenāriem. Es lūdzu tomēr jūs sākt savu darbu BIS-ā ar iepazīšanos ar apmācību dokumentiem. Nu, kā man mīļotais teiciens ir, ka BIS ir mūsu būvniecības regulējuma stūvelis. Un nu, mūsu regulējums nav intuitīvs. Līdz ar to arī BIS nevar būt intuitīvs. Jums jāzina, respektīvi mēs esam spiesti šobrīd, kā pārzinis, mūsu BIS atbalsta, lietotāju atbalsta dienas ir spiesti atbildēt uz jautājumu, kas skar, skar normatīvu regulējumu. Un gribu vērst jūs uzmanību, ka mums, pie mums strādāt, tomēr mēs esam IT cilvēki, kuri var jums palīdzēt ar konkrētiem jautājumiem par BIS funkcionalitāti. Bet mēs nevaram jums atbildēt uz jautājumu, kāds dokuments būtu pievienojums paskaidrojuma rakstam, lai būvvalde būtu nu, tā kā, apstiprināta jums projektu. Ja? Uz šādu veidiem dokumentiem mēs, uz šādu veidiem jautājumiem mēs jums nevarēsim tā kā, sniegt atbildes. Pilnvarošana pasūtītāja nepieciešamas darbības BIS-ā. Nu, kā es jau minēju, pasūtītājiem no sākuma būtu jāielogojas BIS-ā. Un, jā, pasūtītājs ir juridiska persona, tad parakstiesīga persona vienkārši var, piemēram, es jums parādīšu to, kā ievādot, ja cilvēks nevien, ar savu tā kā, uzņēmu nav nevienu reizi nebija ielogojies BIS-ā, tad viņam saraksta nebūs tas uzņēmums pieejams, un tad viņš te ievāda uzņēmuru numuru. Ja viņš ir amatpersona ar parakstiesību, tad ievādot mēs online pārbaudīsim pret uzņēmumu reģistru un ļausim viņam strādāt, ielogoties uzņēmuma kontā un turpināt strādāt jau uzņēmuma kontā. Vienam cilvēkam varat būt vairāki profili, līdz ar to lūdzu vērst jūs uzmanību uz to, ka ja jūs esat, piemēram, kā ierosinātājs vai pasūtītājs nopilnvarojuši kādu uzņēmumu, ja, tad būtu, nu, tā kā pilnvarot, var pilnvarošanas sadaļa, tad pilnvarojot to uzņēmumu, jūs, lai tas uzņēmums varat turpināt darboties tālāk, ja tam uzņēmumam ir, piemēram, jānopilnvaro kāds apakšnieks, tad vienmēr vajadzētu izvēlēties opciju var pārpilnvarot, ja? Iedot to tiesību pārpilnvarot. Nu, šobrīd ir iespējams gan pilnvarot certificētu būs speciālistu, gan būvkomersantu, gan juridisko personu, gan fizisko personu. Mēs certificētiem būvspeciālistiem mēs piedāvājam uzreiz
pielāsām no pēc vārda uzvārda no būvniecības speciālistu reģistrā. Pilnīgi tas pats ir ar būvniecības komersantiem. Te mēs pēc nosaukuma. Ja es atvainojos, tavs ekrāns neparādās, tas ne prezentācijas tev rādās, vai tu vari uzlikt nošērot to bīstu portālu, ko tu rādi? Opa, aizstā. Labi, tu lietas. Vai tagad var redzēt ekrānu? Nē. Un tagad? Vēl nē. Tagad, jā. Tagad, jā. Jā. Tā, tad atkārtoši, tad pilnvarota persona mēs pielāsām no būvniecības speciālistu reģistrā, komerto būvniecības speciālistu, jā. Nav iespējams kļūdīties ar būvniecības komersantu, pilnīgi tas pats, no būvniecības komersantu reģistrā. Un tad juridiskas un fiziskas personas, tas attiecīgi juridiskas personas no uzņēmuma reģistra, noradot uzņēmuma reģistrācijas numuru, mēs pielāsām visus citus datus. Un fiziskai personai, ievērojot to regulu, mēs pieprasim precīzi ievadīt personas kodu un vārdu un uzvārdu. Un ja kaut viens cipars vai būs nesakrīt, tad mēs to arī pasakām. Nu, un tad par tiesībām runājot, tad, nu, ja jūs gribat, lai visu jūsu vietā izdarītu pats projektētājs, tad vienmēr jāatceras, ka vajadzētu pievienot šo tiesību, pārstāvēt personu kā ierosinātāju. Ja jūs to nepievienosiet, tad projektētājam būs iespēja tik un vienīgi sagatavot dokumentāciju, bet priekš iesniegšanai, tad jums būs nepieciešams ielogoties BIS-ā un apstiprināt to ieceru. Tā, nu, un kā es jau minēju, juridiskam personam ir pieejama arī tie delģējumi, ja, un skaidrs, ka uzsākot darbu, tad pilnīgi jebkura juridiskai vai fiziskai personai no sākuma būtu jāsakārto savs profils, ja, aizpildot to nepieciešamu informāciju, rekrutas sadaļa profils, norādīt tur arī e-pastu. Un arī pa lielām sakārtot arī visus nepieciešamus delģējumus, lai kāds darbinieks, administrators, ja, uzņēmuma administrators varētu veidot pilnvaras un delģējumus, nu, valsts locekļu vietā. Skaidrs, ka lieliem uzņēmumiem valsts locekļi ikdien nestrādās ar BIS-u. Nu, tas būtu viss no manas puses. Ja jums ir kādi jautājumi saistībā ar BIS-u, tad nu, mums ir arī palīdzības dienests, pieņem arī telefonu zvanus, un mūsu numurs ir 6200410. Tur ir trīs izvēlnes. Pirmā izvēlne ir reģistra jautājumos. Otrā ir domāta publiska portāla lietotājiem, un trešā izvēlnē ir domāta valsts un pašvaldības institūcijiem un tehnisku noteikumu izdevējiem. Bet ja jūs kā ierosinātājs vai paskatījies vai projektētājs nevarat sazvanīt otru izvēlni, tur šobrīd ir ļoti liela noslodze, tad jūs droši varat zvanīt arī uz trešo, izvēlēties trešo, un mūsu komanda jums resursu ietvarus mēģinās palīdzēt. Tā kā man būtu viss.